Re! Viss ēters ir te! Oktobris tuvojas vidum, un šis joprojām ir starptautiskais krūšu veselības mēnesis. Arī Latvijā gan onkologi, gan pacientu organizācijas atgādina par krūtsvēža skrīninga nozīmīgumu, kā arī par jaunumiem diagnostikā, ārstēšanā un medikamentu pieejamībā. Arī mēs šorīt veltīsim laiku šiem jautājumiem un esam uz sarunu aicinājuši Latvijas onkologu asociācijas vadītāju profesori Alintu Hegmani un krūtsvēža pacientu atbalsta biedrības Vita vadītāju Irīnu Janumu. Labrīt. Labrīt. Alinta, sāksim ar jums vispirms gribētos veicāt par tām rūpēm par veselību. Nu, zināms, protams, ka tas ir profilaktisks jautājums lielākoties, bet kā ir ar ķermeņa signāliem? Vai tie šajā gadījumā ir jāgaida? Vai tomēr krūts veselības profilaksē jāpievēršas neatkarīgi no tā, vai kaut ko jūt, kaut kas sāp vai satrauc? Ļoti labs jautājums. Vispirms, kā jau jūs teicāt, oktobris ir krūts veselības mēnesis visā pasaulē. Un Latvijā jau 11. Gadu, Irīna neļaus man samelot, norisinās šīta kampaņa pārbaudi krūtis, lai dzīvotu. Un kampaņas mērķis ir pievērst uzmanību savai veselībai. Latvijā apmēram 1200 sievietes katru gadu uzzina šo te diagnozi. Un vienīgā iespēja, kā šo slimību atklāt ātrāk ir izmantot iespēju iet uz profilaktiskajiem izmeklējumiem jeb mamogrāfijas skrīningu. Latvijā joprojām ir ļoti daudzi mīti par vēzi. Pirmais, vēzis mani neskars. Diemžēl tā nav. Vēzis var skart jebkuru. Un vienīgā iespēja vēzi atklāt saulaicīgi ir iet uz šiem te profilaktiskajiem izmeklējumiem, kad vēzi var atklāt. Tādā stadijā, ka to nevar sataustīt ne pati sieviete, ne viņas ārsts. Otrs vēzis, tas nozīmē, ka es nomiršu. Arī tā nav taisnība. Agrīni atklātu vēzi vairāk kā 90% gadījumu var izārstēt, un šīs sievietes būs veselas. Mhm. Starp citu, ko rāda šī statistika par veikto skrīningu skaitu? Vai redzam, ka tiešām ar katru gadu sievietes uz tiem izmeklējumiem iet arvien apzinīgāk? Diemžēl nē. Šī gada 6 mēnešos tikai 42% no uzaicinātajām sievietēm ir izmantojušas iespēju izdarīt profilaktisko krūšu izmeklējumu. Tas ir pilnīgi nepietiekami. Lai skrīningu uzskatītu par efektīvu, atsaucībai ir jābūt vismaz 80%. Eiropas pēdējās rekomendācijās tie ir pat 90%. Irīna, jums varbūt ir skaidrojums vai kaut kādi dati par to, kāpēc tā ir? Vai kā jūs varbūt arī mudināt, lai tas mainītos no savas puses? Tātad mūsu valstī ir pieņemts aicināt uz bezmaksas mamogrāfiju, tātad uz skrīningu sākot ar 50 gadiem līdz 69. Un tā kā mēs katru gadu kļūstam pa gadiņu vecāki, mums pa gadiņu jaunāki pienāk sievietes šajā programmā. Un viņas tā kā, a ko, arī uz to kaut kur jāiet? Tā kā nezinītas. Bet īstenībā šo tēmu vairs nedrīkst atlikt uz kaut kādu vecāko vecumu, kad mēs tā kā sasniegsim to. Šobrīd mēs apspriedām pirms mūsu intervijas ar profesori, kad pēc Amerikas datiem ir apstiprināts, ka bezmaksas skrīningu būtu jāsāk ar 40 gadiem. Ne ar 50, bet 40. Bet es jau kuru gadu jūs aicinat mūsu īpaši uz Rīta panorāmu, arī uz citiem raidījumiem mēs nākam te. Es aicinu negaidīt uzaicinājumu uz skrīningu, uz to agrīno diagnostiku, uz to pārbaudi, bet jau ar 35 gadiem un ar 40 gadiem obligāti jāiet pašiem ar ģimenes ārsta norīkojumu par valsts iemaksu, pat tiem 4,5 eiro. Pat ar 35 gadiem būtu pietiekoši iziet ultrasonogrāfiju, bet ar 40 gadiem jau uz mamogrāfiju. Ir svarīgi vienkārši aiziet. Vienalga, vai tas ir ar skrīningu uzaicinājumu, vai tas ir ar ģimenes ārsta nosūtījumu, ir svarīgi aiziet uz šo izmeklējumu. Un tad svarīgi nevilcināties. Nevilcināties. Un tomēr to iniciatīvu arī izrādīt agrāk nekā tad, kad pienāks tā rinda kārta. Vai kā protams, jo vēzis kļūst jaunāks visā pasaulē. Tādēļ Amerikas vadlīnijās tagad ir skrīnings ieteicams no 40 gadiem, bet mūsu situācijā ir svarīgi, lai sieviete vienkārši aiziet uz šo izmeklējumu. Mm. Ja mēs runājam tieši par šo te diagnostiku, par ārstēšanas iespējām, par profilaksas iespējām, vai tur ir redzami pēdējos gados kaut kādi uzlabojumi, no arī, kas patiesībā ļauj mums daudz produktīvāk, efektīvāk ar šo slimību cīnīties? Jā, 2022. Gads ir bijis ļoti, jāsaka, veiksmīgs onkoloģijai. Tieši attiecībā uz krūtsvēzi ir vairāki uzlabojumi. Viens ir šī skrīninga kvalitāte, ir jauna
izmeklējuma apraksta sistēma un katru izmeklējumu novērtē divi radiologi. Tas atbilst Eiropas standartiem. Otra lieta, kas ir 2022. Gadā, tas ir krūts rekonstruktīvās operācijas, kas tiek apmaksātas pacientēm pēc krūts zaudēšanas. Un trešā lieta ir šis dzeltenais koridors. Ja ir aizdomas, ka vēzis tomēr ir atgriezies, tad pacientiem ir iespēja agrāk, ātrāk un saulēcīgāk saņemt nepieciešamo izmeklējumu un ārstēšanu. Es paturpināšu tieši šo tēmu. Jau bija aprēķināts agrāk, un to izdarīja profesors Eglītis, kad ja visi 100% sievietes aizietu, principā pēc statistikas tikai 12% diagnosticēs kaut kādus veidojumus. Tāpēc nekādā gadījumā nevajag baidīties un iet uz mamografiju un uz ultrasonografiju krūtīm. Turklāt, kas notiek pēdējos 20 gados? Varbūt 2000. Gadā palātas bija onkoloģijas nodaļās, krūtsvēža nodaļās, gandrīz pilnas, jo bieži ņēma to krūti nost. Tagad divas trešdaļas gadījumu operācijas ar saglabājošo gaitu. Krūti saglabā, tā arī notika man personīgi. Tātad tikai viena trešdaļa var to krūti pazaudēt. Un kas tagad? Gribu pateikt, ka pacientu onkoloģijas organizāciju kopā ar plastiskiem ķirurgiem, ar krūts ķirurgiem 12 gadus ilga cīņa, atjaunot valsts apmaksu šai programmai. Un beidzot, viņa vainagojas ar panākumiem, piešķira, un te man ir jāsaka liels paldies, 13. Saimas deputātu grupai, un arī ar pacientu organizāciju spiedienu no tā grupa tapa. Tā grupa veidoja deputāte Evita Zālīte Grosa, un atbalstīja ķirurgs, arī deputāts Andris Skride, kurš ir sociālo un darba lietu komisijas vadītājs, bijis 13. Saimā. Man ļoti žēl, ka viņi abi netika, bet es ceru, ka mēs ar viņiem vēl satiksimies un viņu loma tikai pieaugs. Tātad rezultāts, ka var atrast un deputāti var palīdzēt atrast ne tikai 860 000 eiro, kā lūdza mēs kopā ar ķirurgiem, tai krūts atjaunošanas programmai katru gadu. Mums iedevam 1 000 000. Un tagad vēl kāds pa labumu. Mēs bija gūts sadarbības rezultātā ar deputātiem, kad Nacionālais veselības dienests un veselības ministrija tik kopā ar to darbu, ar deputātu grupu saplūda arī ar mums, kad mums izveidojās darba grupa veselības ministrijas vadībā, kur mēs tieši kontrolējam un sekojam krūts veselībai un krūts tieši rekonstrukciju programmas īstenībā. Ļoti svarīgi tiešām, ka šīs visu līmeņu, nevalstiskais, politiskais, medicīnas sektors sadarbojas. Vēl viens panākums ir izveidota grupa. Tagad ir akceptēts pilnībā pieņems ministru kabinetā onkoloģijas plāns 2022-2024. Gadam. Un arī šī plāna uzraudzība, iepriekšējo plānu neviens neuzraudzīja. Šī plāna uzraudzība arī izveidota darba grupa. Tur arī ne tikai profesionālie mediķi un onkoloģi, arī pacientu organizācijas. Gaišākā aina. Jā, es gribētu piebilst kaut ko. Jā. Es gribētu piebilst, ka viss nav tik ļoti gaiši. Mums, protams, ir arī problēmas. Onkoplāns ir ļoti laba lieta. Svarīgi ir, lai tiktu piešķirts finansējums. Tas būs atkarīgs no nākamās saimas un nākamā ministru kabineta. Un, protams, ļoti liela problēma Latvijā ir šī skrīninga atsaucība. Otra lielā problēma, lai nodrošinātu labu ārstēšanas rezultātu, ir medikamentu pieejamība. Un tā Latvijā joprojām ir milzīga problēma. Kā šo skrīninga atsaucību uzlabot? Vai jums ir skaidrs, kur jāvērst? Jo varbūt baili tajos 12% strāpīt, droši vien psiholoģiski. Bet nebaidīties pārvarēt, jo agrīna krūts vēzi var izārstēt. Es domāju, tādam ir jābūt vēstījumam. Principā man šeit sagatavots viens video, 50 sekundes video neliels rulītis, bet pirms tam es gribu pateikt. Pirmkārt par sevi, un lai sievietes zina, meitenes ejam uz mamografiju. Ja jūs agrīnā stadijā diagnosticēsiet jebkādu veidojumu krūtīs, pirmām kārtām, jums, kad jūs ārstēs, jums nenoies mati, mani mati saglabāti visiem, nododiet un stāstiet tālāk. Tātad ir iespēja pie agrīnās diagnostikas arī izvēlēties un atteikties no starošanas. Arī to pieļauj. Mēs 21. Gadsimtā dzīvojam. Un
vēl viena fantastiska iespēja, kuru jūs redzēsiet šajā video. Tas video, jā. Vienu mirklīt, es tagad pateikšu, kas ļoti būs. Ļoti izlūdzu, tātad, tā ir stereotaktiskā biopsija, kad agrīni diagnosticēts mini veidojums. Tiek izņemts ar tādu šlirci. To mūs dara daktere Eņģeli, un viņa arī stāstīs par to. Un kas notiek? Jūs to vēzi izārstēt pa 2,5 stundām. Jums nebūs ne stacionēšana, varbūt nebūs ne ķīmija, ne starošana. Paklausieties šo video arī, paskatīties. Lūdzu. Aicinu, nākam uz mamogrāfiju. Skrīninga mamogrāfija pavēra pilnīgi jaunu ēru. Uzlaboja, dramatiski uzlaboja prognozi un situāciju kopumā. Un man fonā ir attēls, kas uzskatām parāda. Šis ir sievietes krūts audzējis pirms skrīninga ēras, tad izšķūlojis, neārstējams, diseminēts. Un tā ir mūsdienas. Tas ir skrīninga pozitīvais efekts. Mēs atrodam audzējus baby kanceru, ja bebīšu stadijā maziņus, sīkus, 3-5 mm lielus. Un šajā gadījumā prognoze ir izcila laba. Un tāpēc arī šī brīnišķīgā mamogrāfijas ilustratīvā nozīme parāda, cik svarīgs ir šis izmeklējums. Ka tas tiešām ir pavēris pilnīgi jaunu ēru krūšu diagnostikā un prognozē un mirtības samazināšanā no krūts vēža. Nu, lūk, acīm redzot, par finansējumu, kā mēs runājām, vēl ir jāpadomā, jāpacīnās un jāskatās, bet tas, ko no mums pašiem, kas ir atkarīgs, ir tiešām saņemties, aiziet, nebaidīties un, nu, kā teiks arī šajā akcijā, pārbaudi krūtis, lai dzīvot. Liels paldies, ka atnācāt, paldies par sarunu, tikai par krūts vēzi. Mēs runājām ar mūsu viešņām, tā bija Alinta Hegmana.